Un kā mēs varam pielietot, izlietot uz kalmaņu maisiņus, ja? Lūk, ir daudz dažādi veidi. Pirmkārt, pēc kalmaņu izlietošanas, protams, nemetamā ārā, ja? Varam kaut kādā atsevišķā traukā uzglabāt, lai viņi žūst un uzglabājās. Ja? Lūk, ko tad mēs varam pielietot? Pirmam kādam mēs varam pielietot, lai aplietu savus istabas augus, bet jāskatās, vai konkrētam ziedam puķei patīk sārmaina augstne, ja? To visu var noskaidrot. Ja? Pēc tam rozēm un citām puķiem, lai viņas ilgāk uzglabātos, lai viņas ilgāk stāvētu. Ja? Mēs varam divas, trīs paciņas piebērt klāt ūdens ūdenim, ja? Kurā puķi stāv un viņas attiecīgi daudz ilgāk stāvēs. Ja? Lūk, tāpat arī, ja ziedi ir novītuši, arī tādā pašā veidā mēs varam likt ziediem atdzīvoties. Ja? Lūk, tālāk VDO vīrusu gadījumā nepatīkamu, ja ir nepatīkamas sajūtas vēderā, piesaindēšanās, vemšanas, ja, tad tādā gadījumā mēs paņemam divas paciņas, ateisam, un iebēram savu mutē uzdzerot ūdens glāzi, ja, un tā varam atkārtot ik pēc stundas, ja. Nepieciešamības gadījumā. Un attiecīgi konkrētā problēma arī pāries, ja? Jo koralmaini ir spēcīgs sorbents pat pēc izlietošanas. Protams, svaigs viņš ir daudz spēcīgāks. Lūk, tālāk, kā mēs viņu varam pielietot, viņu var piebērt klāt vīnam 3-4 maisiņus, ja? Jo tādā veidā viņš absorbē sulfīdus, kuri ir pievienoti vīnam klāt, kas mūsu aknai uzliek papildus lodzi. Ja? Bet nevajadzētu likt klāt dzirkstošajiem dzērieniem, to gan nevajadzētu darīt, nebūs nekāda jēga. Tālāk pie paģirām, labāk vispār paģiras, līdz paģirām nenonākt, ja? Labāk vispār alkoholu nelietot. Lūk, bet ja tomēr tās ir sanācis, ja, kad ir paģiras, jeb aizdomas, kad būs paģiras, tad attiecīgi vakarā pirms gulētiešanas arī iedzeram divas paciņas koralmaini uz nakti un no rīta tieši tāpat. Ja? Papildus, protams, varam ar savu fan detoksu atbalstīt aknai, tikai tas iest par labu, viņa priecāsies. Ja? Bet tā ir cita tēma. Ja? Lūk, un tālāk tāpat arī varam piebērt klāt tējai un kafijai, kas attiecīgi rezultātā samazinās dzēriena skābumu, ja? Un attiecīgi mazāk kaitīguma no šiem dzērieniem būs. Lūk, protams, varam arī likt klāt koralmaini saviem dzīvniekiem,
pie ūdens. Viņiem ļoti patīk šāds ūdens. Protams, ja mums nav žēl un varam atļauties, tad varam arī svaigu paciņu likt klāt, jeb arī pieliet no sava ūdens viņiem. Viņi labprāt tādu ūdeni dzers. Veselība ir vajadzīga ikvienam, arī mūsu mazākajiem draugiem. Veiksmi pielietošanā!